Sauso, saulaino un silto laiku jau šonakt nomainīja lietainais un apmācies laiks. Tātad šajā rītā daudzviet Latvijā debesis ir apmākušās, tāpat arī daudzviet līņā un pūš. Mēreni stiprs dienvidu austrumu puses vējš. Par laikapstākļiem dienā tad diena ir gaidām apmākusies. Daudzviet līs, nedaudz mazāk mākoņu, tāpat arī nokrišņu šodien ir gaidāmi Latgalē. Pūtīs brāzmains dienvidu austrumu puses vējš, vēja brāzmas ir gaidāmas līdz 11-16 metriem sekundē, taču pēcpusdienā un vakarpusē vējš jau pakāpeniski pierims. Gaisa temperatūra dienā Kurzemē no plus 8 līdz plus 13 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 12, plus 13, Vidzemē no plus 9 līdz plus 10 grādiem un Latgalē no plus 10 līdz plus 11 grādiem. Rīgā pat laban apmācies nedaudz līņā. Arī diena būs pārsvarā apmākusies un ik pa brīdim ir gaidāmi arī nokrišņi Rīgā. Rīgā gaisa temperatūra dienās vārstīsies no plus 6 līdz plus 10 grādiem brīžiem gaisa temperatūra varētu pakāpties līdz plus 12 grādu atzīmei. Arī Rīgā dienas pirmajā pusē vēl ir gaidāms brāzmains austrumu dienvidu austrumu puses vējš, taču pēcpusdienā tas pakāpeniski pierims. Par laikapstākļiem, kas gaidāmi brīvdienās, tad sestdiena ir gaidāms apmācies un pārsvarā lietains laiks. Gan nakts, gan diena arī silta. Naktī plus 3, plus 7 grādi, dienā no plus 4 līdz plus 13 grādiem. Svētdien būs pārsvarā apmācies laiks un ir gaidāmi nokrišņi pārsvarā lietus. Naktī gaisa temperatūra no 0 līdz plus 7 grādiem, dienā no plus 5 līdz plus 10 grādiem.